Sveiciens visiem skatītājiem. Šodien parunāsim par sviķu atvārīšanu, attīrīšanu. Pirmais, kas mums ir vajadzīgs, katliņš. Es ņemu lielu katlu, 8 litru. Ieteicams nerūsējušais tērauds. Citu materiālu būs grūti attīrīt, kā arī cits materiāls nav tik neitrāls kā nerūsējušais tērauds. Iegādājos arī tādu sietu. Var ņemt savādāks, kāds jums ir ērtāks. Te viņam bija apakšā tādas... Es ņem nolauz nost pēda, kas būtībā traucē, jo uz viņu krājas sveķi un divi rokturīši. Rokturīšus arī nolauz nost. Kāpēc tas bija vajadzīgs? Tas bija vajadzīgs, lai es viņu varētu ielikt šādā veidā. Šādā veidā. Un tālāk jau uzlikt arī vāku. Domi kāda? Kā notiek sveķa attīrīšana? Attiecīgi, cik jums ir caurums sietā, tik arī būs tā smalkākā frakcija, ko jūs iegūsiet. Otrs ir tas, ka šeit jūs pildat ūdeni, iepildat ūdeni, bet tā, lai viņš neaizskar sietu, lai viņš nav līdz sietam. Šeit jūs pildat sveķus, vai varat pildīt arī sveķēnas mīzes, nav svarīgi. Celms gluži pārstrādāt šeit nebūs iespējams. Terpentīnu no šādu versijā terpentīnu jūs arī neiegūsiet. Terpentīnam ir vajadzīga tālāk destilācija. Princips tas pats, bet tālāk ir blīvi noslēgts vāks. Un tālāk jau iet uz destilācijas dzesētāji. Un tad jau iegūstat terpentīnu, retiķskābu, kur pēc tam atkal jātīr. Nu, diezgan sarežģīts tas pasākums. Bet šoreiz iegūsim vienkārši attīrīt sveķus. Un pamēģināsim un skatīsimies, ka... Un lūk, es uzpildīju jau ūdeni. Ūdenes ielēju aptuveni 3 litri. Un jau iebēru arī sveķus. Sveķi, kā redzat, ir diezgan samērā tīri. Ir kaut kādas netīrākas daļas ar mīzes elementiem, bet nu ir arī tīrākas šis dzeltenais. Šis dzeltenais, teiksim, ja jums ir iespēja, vāciet maksimāli tīru, lai mazāk viņš būtu, teiksim, pakļauts temperatūras apstrādē, bet nu... Tāds variants. Tagad liksim viņu vārīties un tad jau tālāk skatīsimies, kā tas viss notiek. Esam uzsākuši vārīšanās procesu. Vārīšanās procesu jau notiek. Vāku nevirinam. Sakot, tie nav kartupeļi, tur nav jāvaktē, vai viņi gatavi vai nē. Aptuveni caur stiklu jūs redzēsiet, kas notiek liesu un nevajag lielu. Nodrošiniet tā, es piemēram nodrošinu, lai pa šo caurumiņu vienmērīgi nāk ārā visi terpentīni, visi seļas un tvaiks no ūdens. Un tagad viņš lēnām vārās sākumā lielāka temperatūra, lai panāk to, ka ūdens sāk vārīties. Un pēc tam jau es samazinu temperatūru, nu, teiksim, ar gāzes deglu. Un lēnām ļauj vārīties. Process notiks aptuveni, nu, pēc apjoma, protams, bet aptuveni stundu, un tad jau varat sākt skatīties, kas notiek iekšpusē. Šobrīd kāds 15-20 minūtes tas viss notiek, un tad jau tālāk skatīsimies, kas mums sanāks un ko darīt tālāk. Notiek iztvaicēšanas metodē. Mēs tvaicējam sveķus. Ja jūs redzējāt sākotnēji, tad jūs redzat arī šobrīd, redzēt jau, ka liela daļa sveķu ir aizgājis prom, un viņa atrodas apakšā ūdenī jau. Un tālāk jau mēs vēl paturpināsim šos sveķus kausēt. Un tad jau skatīsimies, kas mums sanāca. Un jau pāriesim tālāk pie apakšējās daļas, ko darīt ar to tālāk. 2 stundas. Pastīsimies, kas mums tur ir izdevies, kas nav izdevies no tā visu. Mums ir kaut kādi 2 līti. Tas ir mīnus šim katliņam. Tā. Kā redzat... Sietā vēl kaut kas ir. Nav daudz. Ja salīdzina sākotnē, jo sākotnē viņš bija pilns, tā man te ir tāds maisāmais jau. Nu, pēc sastāva sveķi vēl druski ir, bet es viņus laidīšu zudumā. Es viņus metīšu ārā, lai pārlieki nevārītu pašas. Sveķis, kas ir apakšā tajā ūdenī. Un ko es tālāk darīšu, te es jums parādīšu līdz atkal. Vienkārši man vajag divas rokas, ar vienu roku grūti izdarīt.
Tad atkal palikt. Pieslēdzamies. Tu? Samazinam temperatūru, lai mazāk dūmošana. Lūk, mēs iegūstam. Tā ir tā daļa, kas izgāja caur sietu. Grūži palika sietā. Paša sviķi nonāca katlā. Katlā viņa dotē mirklī vārās. Tas nav nekas slikts. Sviķi ir diezgan izturīgi pret temperatūru. Protams, zaudējām terpentīnus. Bet nu, tas šobrīd nav tas svarīgākais. Vārot ziedz vai kaut ko taisot no viņa, mēs zaudēsim terpentīnus tāpat. Un tad jau tālāk skatāmies, ko darīt ar šo visu. No sākuma mēs viņu apmaisīsim. Man te ir sagatavots tāds koka pagalvi. Lai viņš nav pieķēries pie pamatnes. Pamatnes īsti viņš nav. Viss ir kārtībā. Drusk noskalosim to koku, jo tas ar uzreiz paliek. Un tad jau skatāmies tālāk, ko mēs darīsim. Lūk, jau mēs esam tālāk. Es ielēju izlietnē augstu ūdeni, jo viņš ir uzsils. Un visu grāpju saturu, nu, katliņu saturu salēju iekšā augstā ūdenī. Rezultātā mēs iegūstam tādu kluci ar sveķiem. To es jums līdz salīdzināšu. Iepriekš es rādīju ne YouTube, bet mājaslapā bija iespējas izlasīt par sveķu atgūšanu ar vārīšanas metodu, kad sveķi tiek ielikt marls sietā novārīti. Un kā no, kas no tā sanāk? Šis variants ir daudz labāks, sveķi ir daudz gaišāk, mazāk dažādi piemaisījumi un arī aromāts ir spēcīgāks viņam. Līdz ar to šis variants pat varētu teikt, ka ir droši vien, ka labāks, saudzīgāks. Labi, tad vēl salīdzināsim, pastīsimies, kas mums sanāca, un tad jau atkal skatāmies tālāk. Nu tā rezultāta mēs esam iegūši dažādas sveķus. Šie sveķi būs tos, ko mēs vārījām un jūs video redzējāt, tie ir rieža sveķi. Klāt ir vismaz sietam bija 3 mm caurumu, līdz ar to ir arī pie maisiem 3 mm. Pie viena ķērnājot traukus un vispārējo, es izlaidu cauri arī prie ēgļa sveķus. Ēgļa sveķiem būs arī pie maisiem, šeit jau ir vieglāk redzams. 3 mm aptuveni lieli. Un šeit, kā piemēra, es gribu parādīt, reku ir priežas sveķi, ko es iepriekš taisīju līdzīgi kā bišu vaskatī ir ieliek marlis sainītī un vāru un no augšas smeļ nostas laika. Sveķis, viņš iznāk tāds tumšāks, viņš ir tāds. Es nezinu, kāpēc, bet man šis priežas sveķi variants patīk labāk. Nu, un tas arī viss. Tātad spiežam laiku, dalamies un tiekamies atkal citreiz. Thank you.